Ziemas pēdējais mēnesis februāris nolēmis vēl tikai parādīt savu varenību. Sniegs turpinās snigt arī rīt, turklāt gaidāms kārtīgs sals. Puteņa dēļ šodien tika atcelti vairāki avioreisi, kavējās sabiedriskais transports, bet sētniekiem bija jāķeras pie kādu laiku malā noliktajām sniegalāpstām. Turpina Madara Līcīte. No lielā sniega maisa visvairāk ticis Rīgai. Sniega segus biezums galvaspilsētā pieaudzis par vairāk nekā 15 centimetriem. Lidostā Rīga šodien tika atcelta vairāk avioreisu ielidošana un izlidošana, bet ielās kavējās sabiedriskais transports. Vai sniega šodien neiztraucēja jūs kādus plānus? Es baidījos, ka iztraucēs, bet neiztraucēja. Ne tik no garāžas ārā sniegs vispirms bija notīra. Es esmu pat ļoti priecīgi par šo balto sniegu. Jā, patīkami. Gribēju cerēt, domāju, ka vairāk sniegs nebūs un ka varēs mierīgi, ka nāks pavasars un ka būs siltāks. Šodien notikušas vairākas avārijas, bet sniegputenis padarīja gausāku autoplūsmu visā Latvijā. Ļoti intensīvi snieg, līdz ar to grūti. Grūta redzamība un braukt grūti apdzīt avārijas uz ceļiem. Snīgšana vietums būs vēl rīt, kad to sāks nomainīt sals, kurš ar katru dienu kļūs bargāks. Brīvdienās gaisa temperatūras vēl noslīdēs līdz atzīmēm mīnus 13, mīnus 18 grādi nakts stundās un dienas laikā gaidāmas no mīnus 6, mīnus 11 grādiem. Piekrastes rajonos, kamēr vējš vēl pūtīs no jūras puses, būs tas sals mazāks, mīnus 2, mīnus 5 grādi. Ar katru nākamo dienu sals aizvien vairāk un vairāk pastiprināsies, un viszemākās gaisa temperatūras ir gaidāmas nedēļas vidū un nākamās nedēļas otrajā pusē. Tad vietām, galvenokārt, protams, Vidzemē un Latgalē, ir iespējams, ka termometra stabiņš nakts stundās noslīdies pat līdz mīnus 25, mīnus 28 grādu atzīmēm, un arī dienā saglabāsies tāds krietnis sals. Meteorologi vēl neprognozē, kad gaidām pirmie pavasara vēstneši, taču atkusnis varētu būt ne ātrākā februāra pēdējās dienās. Patreiz tādas viennozīmīgas prognozes par to, ka tiešām pavasaris ienāks līdz ar martu, vēl nav. Jā, līdz ar martu parādīsies atkal atkušņi, bet nevar teikt, ka stabili gaisa temperatūra paaugstināsies virs 0 grādu atzīmes. Meteorologi atzīst, ka nevienmēr pēc bargas ziemas nāk karsta vasara, jo līdz šim Latvijā visbiežāk pēc augstas ziemas bijusi vēsa vasara. Vasara vēl prognozēt pāragri, bet šī ziema nepavisam neesot parasta. Tā ir ar stabilu salu un sniega daudzumu, ka pat reiksis neatteiktos no siltu zeķu pāra. Madara Līcīte, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.